Līdz sportam es nonācu Rēzeknē. Jā, man ir ļoti liels labums, kas nāk no šajienas. Un man bija iespēja braukt mācīties uz Ameriku. Es to neizdarīju tikai tāpēc, lai man nepazūtu šitā saikne ar Latviju, ar vecākiem, ar sportu. Cīņas par gribas spēks noteikti, jo bez gribas spēka tu jau neesi sportists. Es domāju, ka Latgalē cilvēki ir nedaudz savādāki nekā Rīgā vai kaut kur Ventspilī. Viņi vairāk ir ar raksturu un ar gribas spēku.